Re, viss ēters ir te! Vai Krievijai piederošs uzņēmums drīkst pastarpināti lemt par Latvijas nacionālajai drošībai svarīgu uzņēmumu? Izmaiņas Nacionālās drošības likumā to vairs neļauj, saka ekonomikas ministrija. Bet Latvijas gāze, kam pieder Nacionālajai drošībai svarīgais gāzes sadales uzņēmums GASO, uzskata, ka uz to likuma izmaiņas neatiecas un Gazprom šonedēļ piedalījās akcionāru sapulcē. Plašāk stāsta Māris Klūga. Pagājušajā nedēļā spēkā stājās likuma grozījumi, kas aizliedz Krievijas un Baltkrievijas kompānijām iegādāties Latvijas nacionālajai drošībai nozīmīgus uzņēmumus. Šāds status ir vairākiem desmitiem uzņēmumu, tajā skaitā gāzes sadales operatoram GASO. GASO vienīgais īpašnieks ir Latvijas gāze, kurā savukārt 34% akciju pieder Krievijas gāzes kompānijai Gazprom. Likumā ir norādīts, ka Krievijai piederīgās personas zaudē balsstiesības arī kompānijās, ar kuru starpniecību tām ir ietekme nacionālajai drošībai nozīmīgā komercsabiedrībā. Un grozījuma autore ekonomikas ministrija norāda, ka jaunais regulējums liedz Gazprom piedalīties Latvijas gāzes akcionāru sapulcēs. Tomēr pirmdien akcionāru sapulcē Gazprom to vērā neņēma. Ekonomikas ministrija norādīja, ka ne Gazprom, ne ITER, teiksim tā, šo lēmumu pieņemšanā piedalīties nedrīkst. Savukārt Gazprom tad akcionāru sanāksmē piedalījās. Latvijas gāzes pārstāvis advokāts Ivo Klotiņš Gazprom pielaišanu sapulcē pamato ar dažādām viņaprāt neskaidrībām likumā. Piemēram, nesot skaidrs, ar kuru brīdi balsstiesības zaudētas. Viņš arī atsaucas uz ekonomikas ministrijas vēstuli Saimai ar grozījumu pamatojumu, kurā balsstiesības zaudēšana attiecināta tikai uz kompānijām ar nacionālajai drošībai nozīmīgas komercsabiedrības statusu, nevis starpniekiem, kāds šajā gadījumā ir Latvijas gāze. Acīm redzot, tāda ir likums ar šādu mērķi pieņems. Mums, kā juristiem, advokātiem, jāskatās uz interpretāciju. Nu, tātad šis ir šobrīd vienīgā vieta, vienīgais veids, kā mēs varam interpretēt. Mēs nevaram interpretēt no dažādiem viedokļiem vai sabiedrības uzskatiem par vienu vai otru uzņēmumu vai ģeopolitiskajiem notikumiem. Diemžēl, bet nu, tā, mums, kā juristiem, tās darbs ir... Uz jautājumu, vai ekonomikas ministrija kaut ko darīs, lai Gazprom turpmāk sapulcēs nepiedalītos, valsts sekretārs Valantis skaidri neatbild, norādot, ka vajadzīgas sarunas ar Latvijas gāzes valdi, lai pārliecinātu par savu pozīciju. Kā risinājumu situācijai, viņš redz GASO nodalīšanu no Latvijas gāzes, ko rosinājis akcionārs Margerita. Tanī brīdī arī Latvijas gāzē visi akcionāri, kas ir šobrīd, arī tie, kas ir no Krievijas vēl Baltkrievijas, tātad varēs pilntiesīgi piedalīties Latvijas gāzes saimnieciskos darījumos, lēmumos. Un savukārt tas, kas ir nacionālajai drošībai nozīmīgs uzņēmums, kas ir GASO, tad savukārt attiecībā uz to komersantu, tad šie lēmumi, nu, viņi ar savu darbību lēmumus nevarēs pieņemt. Pirmdienas sapulcē akcionāri uzdeva Latvijas gāzes valdē līdz 10. augusta sapulcē sagatavot variantus, kā juridiski GASO no Latvijas gāzes nodalīt. Gazprom balsojumā par to nepiedalījās. Māris Klūgalovs, Peršovics, Latvijas televīzija.